Ja Saeimā tiks pieņemt šodien valdībā akceptētie grozījumi politisko partiju finansēšanas likumā, tad visiem Latvijas iedzīvotājiem nāksies maksāt par partiju uzturēšanu. Jaunie grozījumi paredz, ka partijas naudu saņems no valsts budžeta. Pagaidām tomēr izskatās, ka partijas naudu tā kā gribētu gan, bet uzņemties saistības un ierobežojumus, kas nāk reizē ar valsts naudu, partijas negrib. Temat turpina Jūza Nagla. Par to, ka Latvijā jāmaina priekšvēlēšana aģitācijas un partiju finansēšanas kārtība, tiek runāts jau gadiem. Tāpēc pavasarī tika sagatavota likumprojektu pakete, kas paredzēja no vienas puses partijas daļēji finansēt no valsts, lai samazinātu atkarību no lieliem ziedotājiem, un no otras puses pretī liekot vairākas ierobežojumus, tādējādi mazinot arī nepieciešamību pēc partiju tēriņiem, piemēram, samazinot atļauto reklamēšanās laiku masu mēdījos. Šodien ministru kabinets no šīs paketes izvēlējās tikai vienu priekšlikumu. Partijām tīkamāko, kas paredz partiju finansēšanu no nodokļu maksātāja naudas bez jebkādām saistībām vai ierobežojumiem. It kā, lai mazinātu lielo ziedotāju un oligārku ietekmi. Eksperti gan to sauc par muļķībām. Viņi nosacīti saņems vienu un to pašu, teiksim, summu, tikai oligārku partijas saņems vēl drusku vairāk, jā, tādēļ, ka viņiem būs kaut kādas piešprices no šo te partijas akcionāru puses, un līdz ar to tā nevienlīdzība jau nemazināsies. Ar valsts finansējumu tiks nostiprināta arī esošā partiju sistēma, jo jaunām partijām ienākt būs grūtāk, tāpēc, ka uz valsts finansējumu varēs pretendēt tikai tie, kas iepriekšējās vēlēšanās saņēmuši vismaz 2% balsu. Tomēr galvenais pārmetums partijām šobrīd ir budžeta naudu ņemam, bet saistības negribam. Tajā pašā laikā vismaz vārdos partijas teica, ka ir gatavas uzņemties priekšvēlēšana aģitācijas ierobežojumus. Bet jaunais laisvēt konceptuāli varētu atbalstīt aizliegumu reklamēties partijām masu medijos? Jā. Tas varētu ātri vai vēlu notikt, vai tam būtu jānotiek uzreiz, vai tam būtu jānotiek soli pa solim. Mēs atbalstam priekšlikumu aizliegt priekšvēlēšanu reklāmu visā vēlēšanu laikā. Tas, jūsuprāt, nav ļoti populistisks priekšlikums, ir skaidrs, ka tam nepiekrīt. Tas nav populistisks, bet tas ir tas, ko tauta grib, un tas ir tas, kas reāli samazina partiju tēriņus. Un reāli samazina tautas smadzeņas skalošanu. Jūsuprāt, šo priekšlikumu varētu atbalstīt jūs? Nu, tas ir jautājums citām politiskām partijām, bet mēs, protams, viņu neiesniegsim, ja nebūs skaidra atbalsts šai lietai. Tomēr par spīti skaļajiem atbalstam līdz šim nekas nav noticis. Jaunais laiks gan ir izteicies, ka nākamnedēļ ķersies klāt pie šo ierobežojumu skatīšanas. Tiesa gan, vēl tikai projekta līmenī. Jo mēs, teiksim, nezinām, vai ZZS vai, teiksim, vienotības partijas, kas oficiāli iestājās par to, ka aģitācijas regulējumiem būs būt, vai viņas tiešām to pašu arī ir teikušas un uzstājušas koalīcijas padomē. To, diemžēl, no malas skatoties, vienkārši nevar zināt. Man, strādājot ar šiem jautājumiem, un cevišķi pēdējā gada laikā, ir radies iespaids, ka partijām īsti gandrīz nevienai nav vēlēšanās pie šiem jautājumiem atgriezties un noteikt kaut kādus striktākus aģitācijas ierobežojumus. Tā nu partijas gluži kā atkarīgie no narkotikām nav ar mieru samazināt devu. Sevi kaut kā ierobežot, lai gan politiskās vides veselībai tas nāktu par labu. Tās, ka partijas visiem spēkiem cenšas izvairīties no jebkādu ierobežojumu uzlikšanas, pierādījies jau agrāk. Jau kopš 2006. Gada tā arī nav bijusi politiskā griba pieņemt grozījumus krimināllikumā, kas paredzētu kriminalizēt ar partiju finansēšanu saistītās pretlikumīgās darbības, piemēram, finanšu līdzekļu vai mantas dāvināšanu lielā apmērā pārsniedzot atļautu apmēru. Arī pašreizējā ekonomiskā krīze ar pieaugošu ēnu ekonomikas īpatsvaru situāciju tikai pasliktina, jo ar vienu mazākam cilvēku skaitam ir lieli legāli ienākumi, lai varētu ziedot partijām līdz 18 000 lātu, kas ir limits. Tie ir cilvēki ar lieliem legāliem ienākumiem, ja, un viņi var tikt izmantoti kā kanāls citas naudas iepludināšanai valsts partiju kasēs. Un tas nozīmē to, ka vai nu partijas mēģinās atrast starpniekus, kas būtībā vairs nav tik viegli, tāpēc, ka jāatrod persona ar attiecīgiem ienākumiem, kas var, teiksim, vismaz formāli nopamatot, ka tie ir viņas ienākumi. Vai arī otrs variants, protams, tās ir partija malnās kases, un te, protams, ir jāatgriežās pie grozījumiem krimināllikumā, kamēr tādi netiks izdarīti. Faktiski tiesība aizsardzības iestādes nopietnā līmenī ar šo problēmu strādāt nevarēs. Šāda starpniecība visticamāk uz 10. Saeimas vēlēšanām kļūs arvien aktuālāka.
jo, kā liecina pieredze, tad partiju ziedojums pārsvarā veido lielie ziedotāji. Tomēr, iespējams, nevienmēr viņi ziedo savu naudu. Šobrīd pieķerties pie šīs problēmas risināšanas politiskās gribas trūkst.